čau, mīļie skatītāji, šajā lieliskajā dienā balvos un šodien ar jums kopā tikai Renāts un mēs apskatīsim šo lielisko pilsētu, kas saucas Balvi. Bet jā. Kāpēc es vispār taisu šādu video? Tāpēc, ka paldies cilvēkiem, kas komentārā zem iepriekšējā video ierakstīja visas savas idejas, ko es varētu filmēt tālāk, pateicos katram. Esmu ļoti apmierināts un tāpēc arī viņas pierakstu pārdomāju, kā viņas pārtaisīt un vispār uztaisīt. Tāpēc, jā, būs ļoti jautri. Tad tagad atrodamies mēs uz salas, kaut kādas, jā, rekord, tas visas ezers dīcis, es nezinu, kā lai paskaidro, bet šis saucās Lāčadārs, nezinu, kāpēc Lāčadārs, bet te ir nereāli daudz, vienkārši random akmeņi salikti parkā, vat tam es taču nezinu, kam ir domāts. Ļoti forši parks, kuru ļoti forši var apmeklēt vasarā, pačilot draugiem, es nezinu, kaut ko tam līdzīgi, bet jā, ļoti interesanti. Nē, tā kā tiešām nesūdos, bet Balvi ir ļoti skaista pilsēta. Te ir ļoti tiešām jautri. Un tagad es jums parādīšu foršu ļoti vietu, kas ir ļoti laba vieta, kas ir ļoti brīnišķīga vieta. Jā, aiziet, dodamies. A few moments later. Jūsu acīs priekšā ir vietējā Ventas rumba. Es pat neko nekomentēšu. Kā arī Balvos ir trīs skolas, viena no viņām ir amatnieki kaut kur atrodas, es nezinu, bet tādi ir, es zinu. Pēc tam ir sākums skola Balvu un ir Balvu ģimnāzija. Tā kā jā, Balvos trīs skolas, viens tirdzniecības cents, kas tur aiz manīm ir, bet nu jā, tas arī atrodas Balvos. Pēc jā, un te ir vēl viens veikals. Virziens, ko jūs gribēju, uz kurieni jūs gribēsiet braukt, parādīju šīs te zīmes. Jā, bet kā mēs redzam austrumu robeža, mums arī būs tagad ķēta un es pastāstīšu, kāpēc. Kā te ir arī katoļu baznīca, bet ir dažas zīmes šādas Balvos, kas norāda, kur jums braukt un iet, bet ļoti noderīgi, bet es saku, Balvi vienkārši ļoti skaisti. Es godīgi, Balvi ir tā kā slēptais Latvijas dārgums īstenībā. Kā arī ir ļoti daudz mīmi par Balviem, bet man slimcē, jo šī ir ļoti amazing pilsēta. Un jā. Jā, ja kas jau tagad esmu mājās, bet tas nekas ļoti negaidīt beidzās šis video, tāpēc subscribe-ot liekat visus laikus un rakstiet komentārus, ko tālāk. Bet ar jums ir kopā tikai Renāts un visiem atātā.